si povedieť, čo nebol z prvá vec obligát. Vido Elf, Blitz.
Jānis Rozīs. Atceramies pasaules čempionāta posmus Rumānijā, Stāns Raidingā. Turēsim pa viņu īkšu, viņam būs pirmā vieta obligāta. Vido Elks, Liks. Aplaudējam pašam galvenajam trikam, pašam svarīgākajam. Ok. Turēsim pa viņu īkšu, viņam būs pirmā vieta obligāta. Vido Elks, Liks.